Šodien raidījumā skatieties. Akcijā pievērš uzmanību vilku postījumiem aitu ganāmpulkos. Gulbenes alūksnes bānītes 120 gadu jubileju. Pirmajā septembrī Latvijas aitu audzētāju asociācija aicināja savus biedrus pievienoties Eiropas aitkopju rīkotajai akcijai Ugunskurs, lai vērstu sabiedrības uzmanību uz vilku nodarītajiem postījumiem aitu ganāmpulkiem. Ap 500 aitkopju ganībās aizdedz Ugunskurs, kas tovakar bija kā simbolisks žests, tomēr šādā veidā saimniecības pret vilkiem cīnās arī ikdienā. Dedzinām Ugunskurs dažādās vietās, aplokos katru reizi citā vietā, ir cevišķi tādos laikapstākļos, kas ir pirms vētras, kad ir tāds jau lietus, nāk vējš. Pēc mūsu novērojumiem vilkiem nu, tieši patīk tāds laiks, ka tas ir nu, tā kā signāls, ka varētu būt, ka būs kāds plēsums. Ir aitkopēji, kas guļ uz lauka ar telti, ar kemperi, ar mašīnu, ar piekabi, nu kaut kā, nu, kad nav varianti. Mikaitas Limbažu pagastā ir viena no lielākajām aitkopības saimniecībām Latvijā. Ganāmpulkā ir vairāk nekā 2000 dzīvnieku, un arī šeit nācies saskarties ar vilku uzbrukumiem, ir īpaši pirmajos saimniekošanas gados. Mums bija jauno zemnieku projekts apstiprināts, mums pirmajā gadā nokoda pusi no ganāmpulka. Un tad mēs vispār arī knapi atguvāmies, jo mēs arī prasījām palīdzību, nevarējām, nu, taču nevaram paši palielināt saimniecību un vispār tagad vēl vispār no nulles ar mīnusiem sākt. Un tad mums arī toreiz zemkopības ministrija palīdzēja ar tādu ārkārtas atbalstu tālāk, kam viņš bija. Un tad arī ik pa gadam visu laiku vai nu suņi saplēš vai vilki un sapratām, ka kaut kas ir jādara. Pētot, kā citur pasaulē aitkopji sargā savus ganāmpulkus, nonākuši pie secinājuma, ka neatsverams palīgs ir sargu suņi. Tas tiešām līdzējis līdz pagājušajam gadam, kad vilki tomēr iekļuva aplokā un nokoda 7 jērus, vēl 20 ievainoja. Vilki, nu, viņi ir ļoti gudri dzīvnieki, viņi, nu, pirmkārt, viņi visu laiku staigā apkārt mums aitkopējiem, kuriem ir kameras, viņi tiešām redz, kad vilki visu laiku staigā graita aplokiem, vienkārši vaktē, vai gadījumā kaut kāda nu, neradīsies izdevība. Un viņi bija tiešām novaktējuši. Ja aplokā suņi nebija tajā naktī, te bija mazie jēri, kas bija tikko nocirpti un atšķirti no mamām. Nu, tā kā visvieglākais medījums. Un viņi to novaktēja. Viņi gaidīja 7 gadus vaktēja, nenāca, un tad pēkšņi viņi atrada mūsu vājo vietu un uzbruka. Ai, stāsta, ka pret vilku uzbrukumiem nelīdz ne gāzes lielgabali, ne citi skaņa savoti, jo dzīvnieki pie tiem pierod. Zināms, šķērslis ir žogi, tomēr, ja vilks būs nolēmis tikt pie medījuma, tad arī sētētas pratīs pārliekt, pārrāpties vai izrakties pa apakšu. Tāpēc Latvijas aitu audzētāju asociācija kārtējo reizi aicina likumdevējus sadzirdēt un izprast šo situāciju un lemt par atbalstu žogu un sargsuņu iegādēji, atrast veidus, kā ieinteresēt medniekus rīkot vilku medības, tāpat arī piešķirt kompensācijas par noplēstajiem dzīvniekiem. Oktobrī plānot asociācijas pārstāvju tikšanās ar Saeimas tautsaimniecības komisiju. Tiesa, aitkopjiem vispirms jāsagatavo rūpīgs nozares izvērtējums. Mēs neesam ekonomisti, mums tagad ir jādomā, kā mēs savas asociācijas ietvaros ar tiem cilvēkiem, ar tām izglītībām, kas mums ir, kā mēs varēsim tagad uztaisīt tādu prezentāciju, lai mēs pierādītu, ka mēs esam tā kā Latvijas valstī vajadzīgi ekonomiski, nu, cik mēs nodokļus samaksājam, cik mēs hektārus apstrādājam, cik mēs darba vietas radam. Nu, mums uzreiz tas ir, nu, mūsu asociācijā, cik mēs esam 150 biedri, mums ir nu, kaut kāds budžetiņš mums ir, bet tagad tādu analīzi uztaisīt uzreiz un ministrijai pierādīt, nu, mums tā liekas, kā mēs to varam izdarīt. Jums taču ir tās agroresursu institūti un ekonomisti, taču ir pašai ministrijai, bet tagad tā kā mums tas ir jāpierāda sevi. Mikaitas saimniece stāsta, ka tepat kaimiņos Lietuvā un Igaunijā, tāpat arī citās Eiropas valstīs aitkopjiem ir iespēja saņemt atbalstu gan sargāšanas pasākumiem, gan kompensācijas par saplosītajiem dzīvniekiem. Tikmēr Latvijā aitu skaits samazinās un ir arī saimniecības, kas vilku postījumu dēļ no nozares aiziet pavisam. Aiga Vendeliņa Ēķa, Emots Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Alūksnes stacijā aizvadīti dubultcvērki. Gulbenes alūksnes bānītim 120. Un alūksnes bānīšu stacijai jau 5. jubileja. Svētku programma ir plaša no Gulbenes līdz Alūksnei, gan Gulbenē, gan Stāmenē, gan Alūksnē, bet Alūksnē šis vakars vairāk veltīts ir Alūksnes bānīšu stacijas 5-gadēji. Uz skatuves būs īpaša koncertprogramma. Stacijā ienāks tvaika lokomotīva Ferdinands, kas piektdienas vakaros nemaz nav tik bieža parādība. Mūsu kaimiņi
no elevatora ir izlikuši īpašu lokomotīvi un retro mašīnas, kā arī daudz citu aktivitāšu šovakar notiks. Alūksnes bānīšu stacijas ekspozīcija apmeklētājiem pieejama ikdienas. Un jāteic, ka šo 5 gadu laikā tajā pieejamas jau divas stāstu sērijas – vasaras stāsti un ziemas stāsti. Ekspozīcijas stāsti ir ļoti dažādi, bet pārsvarā ļoti personīgi par to, ko katram nozīmē vilciens. Kāds ir strādājis pirmo reizi vilcienā uz dzelzceļa, cits pirmo reizi braucis uz vilcienu, ir stāsti par to, ka kāds ir pirmo reizi skupstījies vilcienā. Ir stāsti par to, ko tas nozīmē vietējai kopienai, ko tas nozīmē dzelzceļniekiem un cilvēkiem, kas šeit dzīvo. Tā kā stāsti ir ļoti dažādi. Cits dzīvo dzelzceļa līnijas tūmā, un stāsti ir ne tikai lokāli par Alūksni, bet tiešām par dzelzceļa līniju, par Gulbenu Alūksni, par 10 pietur vietām. Un tā, gadiem ejot, vēl aizvien šis kultūras mantojums tiek dokumentēts, pierakstīts, un tas materiāls ir kļuvis tik daudz, ka bez tā, ka ir pieejama ekspozīcija, svētku reizē par godu tapis īpašs izdevums – bagāžas šķūņa stāsti. Izdevums būtībā ir ļoti, ļoti daudzveidīgs, jo viņš stāsta gan par pašu ekspozīciju un to, kas 5 gados tur ir noticis, kā tā ir veidojusies. Tad mēs runājam ar kvartālu cilvēkiem, kas ir saradušies šeit vai izauguši vai attīstījušies kopā ar bagāžu šķūni. Un, protams, vesela atsevišķa sadaļa ir pašam bānītim un bānīšu 120 gadiem. Anda Pūce arī atminis, ka piedāvājumam piedalīties šajā projektā piekritusi bez domāšanas. Kā viņa pati teica, tas bijis tik traki, ka es uzreiz sacīju jā. Un tas tamdēļ, ka līdz šim izdevuma redaktora nekad nebija viesojusies Alūksnē un tikpat kā neko nezināja par bānīti. Es iepazinu priekš sevs pilnīgi jaunu vietu. Es pavadīju šeit savus brīvās atvaļinājuma dienas. Un es piekrītot šim projektam, nebija gaidījusi, ka es sastapšu tik ļoti daudz mīlestības pret bānīti. Un tas man pārsteidz visvairāk, un tas man deva visvairāk enerģijas šajā projektā, jo visi cilvēki, ko mēs uzrunājām, autori, fotogrāfi, kaimiņi kvartāla, viņi visi bija ļoti, ļoti atsaucīgi, un viņi visi ar prieku stāstīja savus stāstus. Un tas padarīja šo projektu tik ļoti foršu, vieglu. Nu, un jūs esat dabūjuši sev vēl vienu Alūksnes fanu. Kad Ferdinands stacijā sagaidīts, ekspozīcija un svētku izdevums apskatīts un pateicības vārdi pasacīti, tad uz skatuves ar īpašu koncertu programmu kāpa Dixielens sapņu komanda. Pārsteidzoši daudz džeza tēmas, kas ir veltīts vilcienam, nu bānītīm, respektīvi lokomotīvām, tādām lietām. Un es domāju, tas izskaidrojums ir tāpēc, ka nu džeza ir ritmiska mūzika, viņa pulsējoša. Nu, un, protams, lokomotīva arī ir pulsējoša, un ir īpaši svinga erā 20. 30. Gados, kad bija arī tvaika lokomotīvas, nu tas tā diezgan labi limējās kopā un kad mums nāca šis piedāvājums, nu tas mums bija tāds labs iemesls var sakot izveidot šādu programmu. Vakar izskaņā lokomotīvu Ferdinands atgriezās savās mājās Gulbenē, lai jau nākamajā dienā turpinātu svētku svinības, jo šie svētki ir gada lielākais un gaidītākais notikums bānīšu zemē. Sveiciens Valmierai! Jau rīt tiekamies Valmieras fanu zonā. Kopīgi vērosim pasaules kausa 4. Fināla spēles starp Latviju un Vāciju. Kā jau ierasts, būs dažādi konkursi un lieliski atmosfēra.
Spēles sākums jau 11:45. Tiekamies!